Re, viss ēters ir te! Jau vairākus gadus apkurs sezonas laikā Ugāles iedzīvotāji bijuši savu veidu ķīlnieku lomā, jo bija izveidojies monopols. Vienīgā skatlumājas īpašnieks uzņēmums Bioenerģija varēja diktēt savus līgumu un tarifu nosacījumus. Ugāles pagasta pārvaldē nebija citas izējas, kā jebkuras nosacījumus pieņemt un domāt par savu skatlumājas būvniecību. Pašlaik būvniecība rīta pilnā sparā un jau februārī ugālnieki gaida apkurs tarifu izmaiņas. Plašāk Kurzemes televīzija. Līdzinājies līgums starp SIA Bioenerģiju un pašvaldības SIA Ugāles tam beigsies pēc šīs apkurses sezonas. Līgums nav izdevīgs, jo nācās maksāt arī par neiztērēto kilovatstundu normu. Turklāt esošajā katlmājā ir tikai viens apkurses katls. Tā vārīs gadījumā visu Ugālu palikt bez siltuma. Jaunajā katlmājā būs divi ar šķeldu kurinājumu katli. Principā visus šos gadus esam nolikti nosacīti neizdevīgā situācijā, jo monopolists ir viens, viņš diktē savus noteikumus. Es negribētu teikt, ka viņš nepilda savus līguma saistības, siltums tiek nodrošināts, bet viens monopolists. Šie ir uzbūvēt pašvaldībai piedrošu katlmāju nevedās ilgāku laiku, ko amatpersonas skaidro sarežģīto un laikietilpīgo Eiropas Savienības finansējumu piesaistes procedūrām un prasībām. Jau pērnrudien bija plānots uzbūvēt katlmāju, tomēr neilgi pirms apkurses sezonas sākuma katlmājas būvniecība vēl nebija pat sākusies. Bija pārtraukts iepirkums un ieliks saskaņošanas process ar Latvijas investīciju un attīstības aģentūru. Šobrīd visi ar finansējumu saistītie jautājumi ir atrisināti, arī būvniecība rīt pilnā sparā. Pēc grafika visi darbi notiekas, mums gandrīz jau ir pabeigts nulles cikls, siltumtrasi jau iet uz beigam. Visa ēka 80% būs gatava līdz jaunam gadam. Ļoti būtiski ir, lai mēs šajā apkurses sezonā vēl paspētu katlu mājas visas iekārtas izmēģināt, ieregulēt, palaist šo katlu māju un tad nākošā sezonā sākt jau tikai ar vienu katlu māju. Bērziņš sola, ka neatkarība no privātā apkurses pakalpojuma sniedzēja ļaus samazināt apkurses rēķins. Ja cera, ka būs lētāk? Nezinu, domāju, ka nē. Būs jādod līdzekļi, kas ieguldīti katlu mājā. Es domāju, ka būs jau tā patās. Vienīgais pašvaldība varēs pati regulēt tās izmaksas. Šobrīd viņi to nevar darīt. Jā. Ļoti. Jo siltums būs labāks daudzreiz. Kas jums tā liek domāt? Vecai bija tā, ka viss trups vecs un tā tālāk. Ugāles pagasta pārvaldē skaidro, ka pēc šīs apkurses sezonas līdzinājies pakalpojums sniedzēs savu darbību nepārtraukšot, jo pašvaldība nav vienīgais uzņēmuma klients. Artūrs Anči, Inžildiņš, Kurzemes televīzija.